Esiet sveicināti Kandavas Dejas skolā, Kandavas novads, un mēs varam lepoties ar šādu skolu. Kandavas Dejas skola, dibināta 1994. Gadā, ir tapuši ap 20 latviešu deju programmas un vairākas modernās deju izrādes. Kopš 2000. Gada Dejas skolā ir izveidots muzikāli horeogrāfiskās Ziemassvētku izrādes, ar kurām tika priecētas ne tikai vietējā publika, bet arī apkārtējo novadu skatītāji. Un šajā sezonā mums bija īpašs uzvedums 80 dienās apkārt zemeslodei, kuru mēs parādījām 6 reizes vairāk nekā citu gadu. Ar šī gada janvāra mēnesi Kandavas Dejas skola ir oficiāli reģistrēta izglītības iestāžu reģistrā. Šajā sezonā vēl gatavojamies licencēt profesionālās sievietes programmu Deja. Pašlaik skolā darbojās 6 deju grupas. Sekojiet līdz mūsu aktivitātēm un jaunumiem sociālajos tīklos.